to, ko mēs jau runājām, būtu iekšēji, ka būtu sākotnēji reitings tā kā kritīs, un tā kā es atceros, piemēram, kad man pieslēdz pirmo reizi analogo kabeļu televīziju un raidīja tur filmas, tas 12 stundas, man liekas, skatījos no vietas tās filmas, ko rādīja bija tāda arī ar to tulkojumu no tiem pagrabiem un tā. Tad bija daudz, tas bija ļoti sen. Darbs tev nebija vēl tik tāds. Ne, man bija darbs, es dzīvoju Zoltūdē, un es bija ļoti iepriecināts, daudz dažādu kanālu, tu spied un viss notiekās, un tev liekas, tu viss skatīsies. Bet beigās, protams, to, ka it kā sāc skatīties, tur, kur rāda, nezinu, vai hokeju, vai ugunsgrēku, vai vēl kaut ko tādu, ja. Kas ir tā pieredze par tiem reitingu izmaiņām pēc tās digitālās, ka cilvēkiem it kā iedod to iespēju izvēlēties daudz kanālus, vai viņi tagad safragmentējās pa istabām ar bērniem, interešu grupām un pensionāriem interešu grupu un tur kaut kādu, nezinu, pieaugušo kanālu vai kaut kas tāds, vai tomēr faktiski kaut kā nāk atpakaļ. Kas ir reitings pēc digitalizācijas un, teiksim, dažus mēnešus vēlāk, varbūt kāds prognozes? Principā, es jau to minēju iepriekš, arī pirmais kvartāls Lielbritānija, kaut vai ņemot, kas ir gājis vēl solis priekš, un arī no Amerikas tie paši signāli, kad ar digitalizāciju patēriņš televīzijas pieaug. Jo mājsaimniecībā ir daudz vairāk, teiksim, ekrānu, un katrs mājsaimniecības iedzīvotājs var atrast sev vajadzīgo saturu. Tad tas ir viens signāls, otrs signāls ir, ka mazie kanāli pieaug, jo viņiem pieaug tehniskā aptveramība. Un kas, jo vēl vairāk šķiet tajā brīdī, kad šie mazie kanāli apēdīs tātad lielos, tos saucamos vaļus, kas pirms tam ir bijuši lielie kanāli. Bet kas notiek, ka lielie kanāli ap sevi izveido satelītu mazos kanālus, kur principā apēd, ja tā var teikt, gan drusku no mazā tā tirgu mazie kanāli aug no sevis, un arī, protams, aug no tā, ka kanalizē drusku nedaudz lielos kanālus. Bet kopā kā grupa viņas, teiksim, spēja noturēt savu to reitingu masu. Un kas vēl viena tendencija, kad parādās vēl vairāk kanālu, kuros pārdod reklāmu. Tātad paši runājam, tas pat Discovery Skandināvijā vai kas, tas principā ir jau izteikts reklāmas dalībnieks, un viņi paši nestrādā. Pieņemsim tas pats MTV modelis, kas bija Latvijā. Viņš viens pats, diemžēl, nevarēja izdzīvot. Kā viņi izdzīvo rietumos, viņi saslēdzās kopā ar šīm lielajām vienu vai otru vai trešo grupu un iet vienā portfelī, lai arī ir dažādi īpašnieki, bet viņi pārdod jau kā vienu reitingu masu, visu šo kanālu portfeli.